ko, mazie draudziņi? Esam vilcienā, kas ved mūs uz kontinentu. Un ceļojums mierīgi var sākties. Tā kā tālūk. Vispārībā agrs laiks ir. Tiku kaut kādus 2 vilcienus ātrāk nekā es biju pasaucis. Viss, maucam tālāk. Kad nobāzēšos, tad sāku šo ko normāli pateikšu. Your attention, please. Listen carefully to the following safety information. Nu ko, nobraucu viens pāris stundiņas. Esmu cauri Francijai. Nu jau Beļģijā apstājos, paņēmu benžojus. Visi vienkārši superīgi. Tikko satiku vienu leišu fūrmani. Nu kā leišu? Viņš ir Baltkrievs, kurš strādā leišos, jā. Es jau, protams, klāt uzreiz labānakt vai kučai. Tur viss sāku spīdēt ar savu leišu valodu. Viņš nemaz nemāk lētiski. Nu neko, aprunājamies pa dzīvi. Pastāstīja, ka veikalos viss dārgs, dirsā mati. Un jau, pateicu, lai pastum man mocu uz priekšu, lai var ķēdi bišķi ieļot. Šodien liela diena, pirmo reizi ieļoju ķēdi. Un pateicu, kāds man superīgs ķēdes eļas sargs, lai nemet. Jo saprotu, ja tādu sūdu neuztais, es saprotu, ka esi tās pilnīgs sviets. Bet savu, ja tu tādu neuzliec, tad viss soma te nodirst. Vienkārši nenormāli. Nagļa kā nodirst un tas jau nu nekur nedara. Tā kā tālūk, viss ir saļļots. Un vēl, ticiet vai ne, ar mani sazinājās mani čomiņi no Vācijas un saka, Kaici, ko tu dirsies? Davai iebrauc pie mums Vācijā. Tur kaut kāda ielas svētki un, Stadtfests. Iedzersim ālu, tur, viss pēc vecā scenārija. Tā kā es jau liekam punktu uz Diseldorfu un maucam. Viss notiekās. Bujakā. Nu ko, sveiki, mani mazie draudziņi. Ceļš man ir atvedis pie burvīgā veikala Lidl. Un tas nozīmē, ka būs man šodien gardas brokas apvienots ar pusdienām. Pusdienās, ko mums sagatavoja šefpavārs? Gaļas salāti, gaļas bumbiņas un gaļas maize. Protams, ne, parast maize. Ārvaldes vispār vairs nevaru pastāstīt. Vienkārši jātais vaļā un jābliež iekšā. Ak, tu Dievs! Smaržas piepilda manu nāsi. Pasakaini. Nu ko? Salāti. Ogles pa balsu. Tā ir gaļas balss. Salāti notiesāti. Baigi labi bija. Neesmu pārliecināts. Vai tik labas ir gaļas bumbiņas. Bet, nenormāli daudz, ko es viņām darīšu, nezinu. Jo šitādā siltā laikā, laukā ir plus 22 grādi. Kas pēc Anglijas 15. liekas baigi forši. Tā jaka jau var novilkt. Liku bites jau ir iekrāsojušas bišķīt manu jauno jaku. Un tagad var normāli sākt domāt. Ar to brauc un visu laiku skatos, kur kādu kafejnīcu, kur kādu kas. Tur cilvēki pa daudz, tur vēl nezinu, kas notiekās. Un brauc pie veiča. Bļā, mēs te nevar stāvēt. Te reku
šauju no augšas. Nu, ot, un atbraucu veicī, paēdu. Un tagad pilnīgi cits funkcijas galvā uzreiz. Nu ko, šo, minam tālāk. Adios. Nu ko, izdomāju, ka jāuzlabo karma. Un sakarā ar to, ka Kovārnis man neatsūtīja nekādas veicību no augšas. Es viņam atstāju maizīti. Un viss tās kotlets īstenībā pilnīgi sūda. Un redz, kas noteikās, ka tu esi izsalds. Tu esi mieru reizi, tā vienalga ko. Un tā luksus maize bija laba. Jā, nebija nekāda vaina. Un vislabākais bija gaļas salāti. Tik nu pa gastronomiju, viss. Lieku jūs iekšā kastē, es ielicu kaut kādas drēbes, pārlicis uz tejienu, savādāk tur jau vairs nav vispār vietas man nekos, ko darīt. Un šo, viss valējam tālāk. Tā turpmāk, tagad nākušies pēc kartē Diseldorf. Nāzes. Davai, viss čau. Nu, ko mazie draudziņi? Atnācu, es atbraucu, esmu mocis nolicis pie vietas. Tas mans čoms Šērs ir. Un šo, tagad mēs visu izpakojam laukā un ejam dzert tālu. Viss, adios, Meksiko. It's about as wide as here, a little bit wider, about the same, and then you're walking on these cables which are like linked together like spiders. Whoa. Car coming, stop. Sit. Good. Look at that. He's got like a knife and fork. Tāda man taču čomiņa. They call this K21. K21, you understand German? Kunst aus dem 21. Jahrhundert. Yeah, art. Yeah, so that's art from the 21st Century, yeah. If I let him go now, it's dangerous because if this ghost decides to fly in that direction or anywhere where there's a street, I'm fucked. You know? I don't even have to bother going home. Офигеть. Un tas ir Diseldorfs centrā. Iedomājies. Pats dzīvo tādā vietā, tā kā centrālais parks. I'm glad you made it to Düsseldorf. Oh, yeah. It's good, eh? Yeah? Yeah. All right. Where are you off to next? Next is going to be Lübeck. Lübeck? Yeah. Yeah, Lübeck. That's in North Germany. Yeah. I wonder how far Lübeck is from Hamburg. Shall we ask Andreas? Yeah. How far is Lübeck from Hamburg, Andreas? Yeah. I mean, you know, like you'll be passing Hamburg to get to Lübeck. Yeah. Oh, I don't know. Do you reckon this guy can make it to Lübeck? I don't know. Well, I'll ask him. Don't have a clue. Okay. Nu ko, tūlīt mazliet nogatavosimies. Un tad iesim uz tusiņu. Jā. Normāli. 10 stundas uz moča un tagad tālāk tusiņš. Līdz rītam. Seifenhorst. Seifen? Yeah. And this is the Bermuda Triangle. All right. Like That's where everyone is coming in and then can't come out. Yeah. This is the Bermuda Triangle. All right. This is it. All of it here. You know. Lūk, te atrodas vietējais Bermuda trīsstūrs. Džeks saka, ka uz te, ka kāds atnāk iekšā, viss no te iens laukā nevar tikt. Būsiet te atcerieties visi.
Šo man čom noķēra un intervē kaut kāda vājprāts. Nu ko, es skatos, ka jau esam normāli iekapājuši. Jāiet uz mājām tālāk. Šo satiekamies nākamā dienā. Viss jau apnika filmē. Šo viss, adios. Tā, tikko man čomiņš pastāstīja nenormālo štēlu. Kur augšā ir šis te tornis, televīzijas tornis. Uz televīzijas torņa ir vesels bars ar lampiņām. Un līdz tās lampiņas, tas ir pulkstenis, saprot? Apakšā, kā viņš iet uz augšu, tas ir sekundes. Tad viņa sekunda paliek par 20 sekundēm. Un atkal nākšās iet uz augšu. Augstāk ir minūtes un pavisam augšā ir stundas. Kā tev patīk tas, ko? Pilnīgs kosmos, ne? Vājprāts. Nu, ko mēs šeit pienācām tuvāk pie šā torņa, un es vienkārši pasties, cik viņš augsts ir. Pasties, cik viņš ir augsts. Pilnīgs kosmos, tas ir tik raķeti īstenībā. Un te blakus ir parlamenta māja, un reku tās lampiņas, tas ir lielais pulkstenis ir. Un es viņam prasu, kāds to pulkstenis cits vēl saprot arī, vai jo man nebija nekad mūžā ienācis prātā, ka tās ir gaismiņas. Tā katra iet uz augšu sekunde, un kā pieiet tālāk 3 augšā paliek 30 sekundes, ja? Sēdies šās apkšējās aiziet līdz augšai, tad paliek pa 40 sekundēm skaities spēt. Nu, davai ātri. Cik punkts 4 paliek, ja? 40 sekundes. Un augšā skaitās jau minūtes tālāk. Un tur augšā stundas. Tā kā saprotiet, ka mēs jau te jau līdz 2 esam iesēdējušies. Tā kā tālūk, un šo, un rekur ir parlamenta ēka. Un tad te vienkārši dzērā. Stadttor. Stadttor! Pilsētas vārti, yeah. Yeah, Stadttor, it's like the door of the fucking town. Sorry, the door of the town. I'm not allowed to swear on that. I don't think your friends understand me. And they all understand fantastically. Yeah. Bye, everybody. That was a waste of time. Maybe I'll have a look in my toolbox. Maybe I'll find something else. The Kawasaki also has one. Nu ko, tas ir agrā rīta stundā. Mans čomiņš izdomāja, ka vajag man pakaļējo amortiņu bišķi stingrāk uztaisīt. Un labi, ka kāds ir, kurš vispār šās lietas redz, jo viņš teica savādāk brauc tā kā galērns pa ceļu. Nu ko, skatīsimies, ko var izdarīt. Man ir paveicies, tāpēc, ka man ir čoms riktīgs mehāniķis, tā kā tālūk. Vso, saremontējam visu un lēni gari dodamies uz augšu, uz Dānijas pusi. Vso, laižam. Nu ko, tici vai nē, palika augsts, brauc un jūt, ka drebuļi sāk ratīties. Jāizvelk fraķīts, jāuzvelk virsu. Un kas notiek tālāk? Es braucu pie nākamā čoma. Vājprāts, viss tā kā vāveres ripolī. No viena pie otras. Nu, un droši vien, ka viss pēc vecā scenārija būs. So, adios. Nu ko, kādu stundu vēl esmu novālējis. Es pamanīju vienu lietu, kad nenormāli roka tirpst. Nevaru saprast no kā. Tad, kad tu brauc riktīgi 120, jā, visu laiku, tas triumfs baigā vibrācija ir gan ručkās, gan arī uz kāja ķepās tu jūt to šitam te. Un jā, tas arī īstenībā ir tas, kas man nepatīk. Un kaut kas jādara lietas labā. Pamēģināšu uzvilkt ziemas cimdus. Nu, cik no ziemas, bet slapjākus, tādus biezākus. Pastīmies, varbūt tur tā vaina. Varbūt vaina, ka šitie te ir vienkārši štāņi ir pievilkt. Bet lieta tāda, ka man tā bija tāda vienīgā mazā somiņa. Negribējās lielo somu ņemt līdzi. Un tālūk. Es esmu piekusis īstenībā. Tas laikam no tiem trakajiem pasākumiem. Ka es iedomāju, ka šodien vēl viens tāds būs. Traks var palikt. Bet tas laikam viss pie lietas piederās. Un tā, neko bišķīti ievilks svaigu gaisu
Mums jau jāplēš tālāk. Vispār tās beņķis tūlīt iet uz beigām. Nu ko, atbraucu, sakam adios visiem maniem čomiem. Lūk, Andrejās. Otrs džekiņš, viss notiekās. Kārtīgi esam iekoduši un viss pilnīgi minam tālāk. Viss notiekās. Bujekai, čau. That's example of the Latvian language. Das ist es. Und für sein Tagebuch. Ja. Un burvīgā jaunkundze. Er spricht auf Lettisch. Das versteht kein Mensch. Ach so, was war denn da? Ach, hallo! Das ist Anita. Das ist Anita. Das ist die My Frau. name is Anita. She's very good in English, by the way. She's the wife of this guy, yes. Andreas, but she don't know where she lives. Was hast du gesagt? Tā laipnie saimnieki piedāvāja man naktsmājas, taču atteicos, jo biju noredzējis viesnīcu. Taču galā aizbrautot uz viesnīcu, izrādījās, ka esmu noreģistrējis nevis aprīlī, bet jūlijā. Ārprāts kaut kāds. Un viesnīca bija pilna tāpēc, bet viesnīcinieki pateica, ka naudu neatgriezīšot, bet atļaušot man atdzīvot to viesnīcu. Es varu nākt citā dienā un atdzīvot, un viss bija tikai laicīgi jāpasaka. Un es jau redzēju, ka nākušā dienā būs baigies lietas, un domāju, nu labi, varbūt palikšu tur, bet šonakt bija jāmeklē jauna viesnīca, un staigāja apstaigāja daudzas viesnīcas, neko nevarēja atrast, un tad beigās atradu vienā mājā drausmīgu viesnīcu. Tā. Jūs necesiet, kurš esmu pilnīgs kosmos. Jūs tikko redzējāt, kas te notiekās. Es esmu atnācis uz vietu, kur dzīvo ukraiņi, kuri izdzītie tie laukā. Un kaut kādi poļi viņus ir savākuši un iekasē no valsts naudu. Tā bija vienīgā vieta, kur varēja dabūt vēl kaut ko dzīvojumu. Nu, un par 90 naudiņām man veselu stāvu piešķīra. Es jau godīgi sakot, pilnīgi šokā. Man vienkārši labots vecens atnāca parādīja, kur te var iekšā nāk kaut ko te izmazgāt drēbes. Nu, bļād, šis viss pieder man šodien. Bļāviens, nāk, man kaut kāda vecena pateica, ka lai neizmantošu to dušu, jo tā duša sākot kaut kas tur salūzes esot, un savādāk man nočāžos no rīta. Es paņēmu, sāku izmantot vannu, tā kā dušu, un te kaut kas sāka tecēt. Vai, protams, tur viss sāka pūlot, paņēmu ar to sarkano pažarnieku vielu, viss saslādzīja ātri. Ārprāts kaut kāds, es nezinu, pūkstens kaut kā 10, 11 ir, es nezinu. Es aizskrēju, nopirku vitamīnus. Par vitamīniem paldies Čūskam un Jurčikam, visiem, kas man uz pērciet, to tur paimie kofiju, atsūtīja kaut kādu kāpēciņu veči, milzu paldies, lai visiem, pagaid, kur, lai nav tā, ka, kurš man pirmais pēc staraks bija Čūska, es pastiešos un katram paldies pateikšu. Tas veči uz jums, es nezinu, Čūska varbūt, ka nav vecis īstenībā. Svētība. Viss, bļāviens, runājot par svētību, es sarunāju, ka man atnes veļas pulveri. Šās te Ukraiņu draudzenes kaut kādas rekrutēja veļas pulveris. Veļas pulveri liekam iekšā. Kopā ar to es ceru, ka man viss cits ir paņemts. Tā, teica, uzgriez uz izmi un piespieda startu. Tā nebija veļas mašīna, sāka darboties. Kaut gan varbūt, ka bija arī. Jo, visi man, dārgie draudziņi, jums ir jādomā, ka es eju gulēt, bet es gaidīšu, kamēr vēl izgriezīsies, izmazgās to veco veļu kārtīgi. Jo, jāiet uzliek zābaki, zābaki sildīties, jo es vienmēr uzlieku zābakšu sildīties, un tad viņi ir jauni, silti, svaigi, un viss tur baigi forša viņiem ir. Šā paņem zābaks, ieliek iekšā, un tā ir baigā štēle. Un tad tev vai bija ziema vai vasara, tev zābaki nekad nesmieto viņa silti, un viņas viņiem ir baigi čotki. Un tālūk, mazie draudziņi, viss var iet gulēt un aizdomāties par lielākām lietām dzīvē. Liebe, Lache und Liebe. Natürlich.
Gute Nacht. 19 schlafen gehen. Dabei, viss, čau. Nu ko, labrīt, man mazais draugs. Esmu cēlies. Nakts bija vienkārši drausmīgi. Vienkārši drausmīgi. Tepat blakus šā māja atrodas uz lielās ielas. Uz lielās ielas. Un kā brauc garām autobus, tā visa māja rība. Un gultas tā sāk drebēt, ka tu vienkārši viņš izkrīt no gultas. Ārprāts. Un viņš tie kaut ko, es nezinu, viņš tā apstājās vai kā, un viņš kā uzsāk, tas ir vienkārši kosmos. Un, nu, reizi pusstundā, kā viņš iet pēc savu sarakstu, tā tu vienkārši izdrebini no gultas laukā. Neko pamodos. Šodien pēcpusdienā lietus. Nu jāstāsta, kas tālāk, ko tālāk darīsim. Es īstenībā esmu apjucis, es pilnīgi esmu apjucis. Tā vai, kaut kad vēlāk. Jāiedzer kafiju. O. Nu ko, mazais draudziņi? Esmu mazliet atgājis no trakās viesnīcas. Bet tālāk, laikam, vēl pagaidām tik daudz tālāk braukt neriskēju. Nopirku vienu salāmī dēsmaizīti un pasaka, kas laukā darās lietas. Viņš šeit, kamēr noēdīs, jāpagaida un jābrauc tālāk. Jā, adios Meksiko. O, nu gan līdz. Ko, laiks vienkārši nenormāls. Lietus mijās ar sauli, viss notiekās, ceļi līdz potītēm slapi, bet nevienu sekundi nemazina prieku dvēselē. Ievas zieds, burvīgi smaržo. Vienīgais varētu atliet bišķi, tā viss normāli. Nu jāizdomā kaut kas, tāpatās kaut kur kaut kā pareizi. Viss ir super. Šitā estās vācu zvejnieku ciems. Eka no infarkta mūk. Nu, protams, ka Vācija nav pilnība. Ja tu nepaēdi vācu desu vai frikadeli uzēt, kas mūsu valodai kotlēt. Nenormāla štēle. Nenormāla štēle. Es nekad neko nesaku divreiz. Nekad. Tas steigšķi bliež iekšā. Un baigi labais, baigās. Nu, zinu taču, ka nedrīkst ēst tos majonēzes un čips un visus šos brīnumus, bet, nu, nevar. Es, kā esmu Vācijā, vienmēr ir karīdesi jānoēd, frikadeli jānobliež. Tā riktīgi, lai viss peld majonēze kečupā. Ikdienā es fik tā ēstu, bet, nu, te ir gribot, negribot jāēd. Viss, jo, liekam visu iekšā un braucam mājā. Jā, atpūsties. Jo, ujaka. Te, kad es ceļoju, es vienmēr Google mapēs iezīmēju, kurā hotelī es esmu bijis. Un tad es paskatos uz viņu, un es uzreiz atceros, vai tur var iet, vai nevar iet. Un šitas te bija ritīgi normāls. Pagājušais, kad es braucu pa ziemeļu Vāciju. Ritīgi man patīk viņš. Nu, so, reku, es esmu atkal apakaļ. Normāli. Pa normāli cīparu, viss tā kā nāks, viss kā labākos Eiropas namos. Un so, jāiet iekšā, nezinu, atpūsties. So,
Var jau būt. Jūs man tik daudz uzsaucāt, tas alus. Var jau būt, ka noskaņojums atkal tāds, ka atkal varētu kādu izsist. Gan jau, ka vakars beigsies tāpat kā vienmēr. Labā nozīmē, kā vienmēr. Davai visi, 472. Bang! Nu ko, labs rīts, man draudzeņi, pasties. Gārāšanas saķemējies, izgulējies. Pavisam cita lieta. Pulkstens 9, un man ne galva sāp, ne kaut kādas cits miegainas problēmas. Viss ir vienkārši perfekti. Laiks atspridzinošs un ar mazliet vienkārši atspridzinošs laiks. Jānoņem nakts asaras no savu burvīgā motociklīšu. Mums šodien plānā Dānija. Braucam pie Īvi ciemos. Tā kā tur vēlāk izvērsīsies, eju sazin. Sanāk kaut kāda 450 kilometri. Es droši vien, ka pavilkšu viņus bišķi garākus par maziem celiņiem. Nu un eju sazin, kas tālāk notiksies. Skaidrs ir viens, tālāk būs tikai trakāk. Adios, Meksiko. Bujakā. Wurde dir denn gefallen, drauf hab ich zu ihr gesagt. Ich bin dafür alles offen, da ich seh das nicht so eng. Doch es gibt da eine Sache, ja, da bin ich ziemlich streng. Er kann groß sein, er kann klar sein, doch erlaubst du, was er sei. Ob er dick ist, ob er dünn ist, das ist völlig einerlei. Ist er reich, trägt es nicht Schaden, ist er arm, ist nichts dabei. Ich hab gar nichts, sondern Wünsche, nur erlaubst du. Nobraucu kādus 30 kilometrus un sapratu, ka nav ko tirsties, ka ir jāuzvelk bikses kaut kādus kājās. Lietus bikses ir tādas, ka uzvelk. Lietas īstenībā nav, bet bļāda riktīgs dubārs. Un jāuzvelk lietus bikses. Un vēl atcerējos, vēl ķēdi jāieļo savādāk. Nebūs nekāda aršana, pareizi. Brauc uz ziemeļiem, to uzreiz jūt. Pateic, gurķis sarkans uzreiz. Davai. Jānoslauka asaras no GoPro. Nu ko, pēc lieliem augstumiem, pasties, kāds laiks nāk Dānijā. Vācijā tur viss līst un viss slikt. Te viss čikiniekā. Iebrauc sākumā saliju. Viss labs bija, bet es biju, nezinu, kaut kāds no augstas balss bija pateikuši, ka vajag uzlikt šo te, uzvilkt lielās drēbes, virsū lietus drēbes. Laikam tāpēc, ka baigā augsts bija. Un uzvilku, un uzreiz lietus sākās. Rīktīgi izlīja, viss labs. Un uzreiz temperatūra nokrīt uz 7. Tas ir feelings, tagad tev esi labs. Un laukā +7, +8. Ej tu nost. Rīktīgi kosmos. Bet nu ko, viss čikiniekā. Apstājos tagad, bišķīt uzēdu. Apēdu vienu šniceli. Ar cigāņu mērcē, цигундерзоуса. Он, ну, цыгар, на вкус дерьмо, но есть можно. Un, nu neko, iedzer kafiju. Un galvenais, ka te Dānijā nevar saprast ar vistenīs kronās. Es saprotu, vajadzēja pasūt, tas ir kaut kāds 160 kronas. Un man vēlas, cik tas ir, nu, es nezinu. Nevar nekas būt taču dārgāk kā kaut kādā, es nezinu,
Anglijā, jā, vai Norvēģijā. Bet, nu, beigās samaksāja kārtu, skatās kaut kāds 18 naudiņas, 17. Nu, ko jāsapā, bet, nu, tas bija tā vērts. Tagad normāli atsildījos, var atkal maukt 1-2 stundas priekš tālāk. Nu, ko jāpēļo bišķi ķēde ir. Kaut gan īstenībā nav nekāda vaina, bet, nu, vienalāk bišķīt uzlikšu virsā. Un šo, maucam tālāk. Šo, adios, Meksiko. Ārprāts, skaties, ko es atradu. Reku, 1 vilks, 2 vilki, 3 vilki, 4 vilki, 5 vilki. Un kur jūs esmu? Jūs visi domājat, kur to garu tādus atradu? Metāla vilks. Mēs esam Vardē. Redzi? Vardē muzejums. Vardes muzejs. Es ieraudzīju uzreiz kartē, kad kartē ir rakstīts Varde. Es domāju, kā es neaizšaušu pie Vardes. Cik daudz visādas mūsu dziesmas pa Vardīti. Ir bijušas, nu, bet īstenībā režīgi super. Ja iebraucot iekšā, tu ieraugi uzreiz, ka ir Vardes hotels, tad ir Vardes slimnīca. Kurš te ar Vardēm viss cieņā ir. Riktīgi smieklīgi. Šo, izniedzies līks, viss, braucam tālāk. Bujagā. Čisto. Galīgi pie divas. Jā? Jā. Tur gaļu te žāvēja augšā, tur uz tiem māķiem. Nē, cūks nokrīt. Pa ņihra nasibi. Tā kā nokaujam. Tur kaut cūks arī? Es nokaujam. Es kā pats. Es no Dāņa pērku dzīvu cūku. Paņem. Pats nāk. Atšauj. Nokauj. Vai mums šitā te man te džeki ir, jā, laizām. Atbrauc. Atpad mājās tev bija sadala reizi no tev. 2 eiro. Ceturtu lēļ cūku? Nē, veselu cūku. Tas ir ļoti lēta. Nu jā. Šis vietējais veids, jā. Pēc jauns. Viens veids tikai. Čūks iekšā pamēr. Jā. Tikai mums par pilsētā viens veids, jā. Cik kas par pilsētu bija Bangladesh? Tā. Tas lauku veikals, jā. Vienīgais pilsētā. Un kafiju var samalt. Un īvis jau pat aiz no augstiem plauktieniem. Tā, šovakar atkal viss pēc vecā scenārija.
Kas tā par braukšanu skaidrā? Pareizi skatītāji. Aksīties, te tā baigā aksīties nevar. Nu jā, bet pa vienam malam jau droši. Viens drīkst, viens rakļo. Tā kā skatās, lai visiem būtu viens zals vienmēr mašīnā, ja ir atļauts vietas. Nu, ko tas tev var pateikt? Vecais buks. Nu, ko tas tev var pateikt? Nu, izbēja. Malāts. Mēs ar Rīveni esam 30 gadu redzējušos, ja ir? Apmēram. Apmēram, plus mīnus. Apmēram. Plus mīnus 10 gadu. Nē, 10 ne. Plus mīnus 2. Plus mīnus 2 gadu, tā kā. Jūs redzēt? Īvis ir palīdzēt, kāds viņš bija. Es tikai nesmukāks. Redz, Īvis ir palīdzēt, noaudzis, brekam audzis, bet to jau nogriezt, Ar šajos vaigas vai grūti nogriezt tos lielās. Šatās, alu vaigas It's like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Nu ko, agrā rīta stundā, nu cik jau vairs agrā, teiksim tā, tad, kad esam izgulējušies, ejam uz garažu, paņemam mocu. Un Īvim ir uzdevums, jāietrenē, jādabā no vecais skills apakšā, apakaļ, tagad tālūk. Tā. Īvim jātur mājās 250 klājīgs. Ot, kur ir skills, bet. Nu tā, kamēr es te runājos pa telefonu, viss, Īvis ir projām. Malāts, super. Vecos laikos mēs Rību kopā motopulsiem braucām. Jā. Un tagad viņam vairāk neļauj draudzēt braukt. Viss, širmnieks pilnīgākais. Vai, prāts. Pasies, kas pa dienu skaisti. No vakardienas lietus Vācijā vairs nav nemiņas. Bet braucot riņķī, skatoties, kas uz laukiem notiek, nu es neesmu nekāds bagies ferma eksperts, jā. Bet es skatos, kas te notiekās, visi tie lauki ir vienkārši nenormāli slapi. Pasties, nu. Pasties, tad es uzbrauc traktoru virsū un hājā, pasties, nu. Tas nozīmē tikai to, ka lietas šajā zemes pusē līst diezgan daudz. Ļoti ceru, ka tas nebūs tādā laikā, kamēr es šeit esmu. Man tagad jāizbrauc līdz pašam Dānijas augšai. Un jau, kā lejā. Viss šodien nerunājās un nedomājās, tā kā, kompresors ieslēdzās. Tā kā tālūk, ejam iekšā, sakārtojam lietas un tinam sierus. Adios Meksiko. Paldies šīm mājas iemītniekiem. Vienkārši fantastiski cilvēki. Fantastiski. Jau, adios. Ej, kur pasties. Šis grib visu laiku spēlēties. Nā? Šī? Jā. Good boy. Good boy. Ok? Vajag vienu, Īvi, vai nevajag? Šitādu ne. Pa vāju, pareizi. Teiksim tā, ar manu braukšanas stilu. Viņš, bļaļ, Viņš pārāk maigs, viņš nav tik gas. Viņš rijās ciet. Jā. Viņš rijās ciet, bļaļ. Tas nav krosinieks. Kad to, bļaļ, viņš kaut grib rīties ciet, bļaļ. Nē, bet, Šitas smaids nemelo. Sieva, bet. Nu vajag, aici, bļaļ, vajag. Iekalavīt, Jā,
Jā. Ja, tu man uzdāvināji tagad tās labu, bļet. Labs, ne? Jā, tā labs. Man viņam divas lietas nepatikā. Jā. Viņš uz granti bišķi tās sūdīgi stāv. Tas jau nav krostnieks, jā. Nē, nu jā, tur jau tā lieta. Un, bļet, tas, ka, bļet, Nav tik as, jā. Rijās Jā. ciet, viņš nav tik as. Nav jāgādā. Nu, bet, sorry, es pa ielām nebraucu. Es ar krosu, bļet, tas cits. Jā. Un šitā te, tālūk. Bļet, man jau patīk. Davai, Ivi! Čau! Čau! Visiem! Kas tad? Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. In the summer night, when the moon shines bright, feeling love forever. In the heady zone, when the daylight's gone still, happy together. There's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I ever had. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. Baby, in your smile. Fly on the wings of love. Reaching the stars above. Touching the sky. Nu ko, laiciņš mums vienkārši lutid pasakaini. Braucu reāli izbaudu. Un šitā te skati, jā, tu ik pa laikam kaut kur redz jūras nāk laukā. Šī ziemeļjūra, ja nemaldos. Vienkārši fantastiski. Fantastika. Ārprāts. Skaisti. Saprot, traki tā ir, ka tu brauc un gribās apstāties un pabildēties. Un īstenībā ir tā, ka pat negribās prom braukt, ja godīgi. Bet jābūt disciplīnai, jāmalc tālāk, nav varianti. Viss, jābrauc uz priekšu. Aiziet, ko es tu vēl runā? Aic, davai, viss, bujakā. Reaching the stars above. Touching the sky. Baby, in your smile. Fly on the wings of love. Reaching the stars above. Touching the sky. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. Baby, in your smile. Fly on the wings of love. Reaching the stars above. Touching the sky. Ārprāts.
Nu, ko mazie draudziņi? Esmu nonācis Dānijas tālākajā ziemeļpunktā. Vienīgais, kas šeit liecina par to, kad pavasaris ir atnācis, ir tas, ka nekur nav redzams sniegs. Bet tas ir arī viss labākais, ko es varu pateikt. Dubārs nenormāls. Kategatas ceļš. Tiem, kur ir skatījušies vikingus, tiem visiem skaidrs, kas ir Kategata. Tiem, kas nav skatījušies, tiem vispār neko tas nenozīmē. Tā kā tālūk. Es pastījos, kas te notiekās. Un skaidrs ir viens. Jātin siera no tejienes. Pat visu šo labo laiku, jā, Dubārs vienkārši nenormāls. Šo. Labi, mīļie draudziņi. Es skatos uz mani, jo cilvēki sāk skatīties. Jātin prom. Adios, Meksiko. Atstāju mocu vienā vietā un domāju, jāaizrauj līdz jūrai. Palūrēt vismaz. Sūca visu augstumu, bet, ja nebūs atnācis, pēc tam sēdēs mājās, laikam nožēlos. Jā, tik augstu Baltijas jūrā laikam vēl neesmu bijis. Ko es mūldu, filmas gāju. Zviedrijā taču arī krastu pareizi. Un te gar malām bija rakstīts, ka purvs esot un ka var noslīgt. Vājprats. Nekāds purvs te nav. Ārprats, skatiet, kāpas. O, bļāviens. Tā. Nu ko? Labs, ne? Riktīgi labs. Bļāviens. Bija vērts kāpiena, ne? Jo, iesim apmērties molus un laižam apakaļ. Ārprāts. Super. Fū, bļā. Visu laižam apkārt. Nu ko? Norvēģiem pluspunkts. Tikko apstājos bišķīt ieļoju ķēdi. Un ieļoju gandrīz jau pabeidzis. Un jau Norvēģis piebrauc klāt, apstājās man te priekšā. Kas ir ko vajag? Viņš vai nevajag palīdzēt? Nepaldies, viss kārtībā. Pats jau sev palīdzēja. Tā kā tālūk. Malacis Norvēģis. Cepur nost. Es ceru, ka tu arī nekad nepabrauc garām baikerim, kurš stāv ceļa malā pareizi. Jā. Labi, davai, minam tālāk. Šo, tie apnikuši tie ziemeļi jau. Davai uz dienvidiem tagad. Šo. Nu ko? Ienācu kafejnīciņā. Uzēst bišķi kaut ko. Kaut kāds tāds funktieris, ka man gribās ēst, jāiedzer kafīņu. Un, jā. Nu, braucam tālāk. Pasties. Tās nevisai labi izstās pareizi. Mums jau labs. Kafija forša. Vājprāts kaut kāds. Garlaicīgi paliek. Baterija nosētusies ķiverē. Mūzona nav. Brauc un miegs sāk nākt. Ja domājies, pilnīgs vājprāts kaut kāds. Nezinu, laikam bišķi jāpalādē tā ķiver savādāk, tuši prātā sajūgs. Vājprāts.
Labrīt, mans mazais draudziņ. Atkal, otro nakti. Savā ceļojuma laikā es esmu normāli izgulējies. Skaties, reku esmu mājā. Viens pats, neviena vairāk nav. Un jādodas tālāk ceļā ir. Repīti smuki izmazgāja vakar, vienkārši fantastika. Iedzersim vienu kafīņu un laižam projām, jo zin, kā ir, atkal esam tuvāk Vācijai un reku tālum atkal var lietas mākoņi. Man jau liekas, tie vēl tikai tādi nakts mākoņi, ka viss būs finišā būs normāli un nebūs nekāds lietas. Jo tas lietas, tas ziemeļos, pilnīgi sūds, un viņš nahrein nav vajadzīgs nevienam. Tā kā tālūk. Vēl ko es uzzināju, ka te esot autobāns uztaisīts Dānijā. Un tu no pašas augšas, no Skāgenes, kur es biju, līdz lejā, līdz Sicīlijā var aizbraukt. Iedomājies? Normāli. Tā kā šitā te pagaida. Un ko vēl? Ko es vēl gribēju stāstīt? Neko. Liels paldies visiem, kas man laipni uzņēma. Nenormāli. Viss drēbes pārmazgāja, viss čikinieki. Tagad tā kā no jauna var visu sākt. Un tā ir ceļojumā īstenībā bajāša tēla, jo vienmēr problēmas ir ar to, kur tu vari mazgāties ar šām tādās drēbes mazgāties, jo vienkārši pilnīgs kosmos, cik grūti viss tas notiekās. Nā, labi, ko par niekiem ļausmies priekiem. Riku, burvīgais motociklis jau stāv. Ar savu māsēdz ķēru. Ap divu kopā ar visu nakdašnieki runājuši. Un ģērbimies un aiziet. Kāds ģērbimies? Vēl jāiedz arī kafiju un tad aiziet. Kur ir kaut kur jāpameklē vēl krūze. Kur varētu būt krūze? Reku ir kafija. Un krūze. Ui, tā neplaukt andaši krūze nav. Gan jau, kas atradīšu. Viss, adios Meksiko. Pagaid tā, es krūzi atradu un iedomājos, tas sēžu dzeru un ko es ieraugu. Skaties, kas te ir. Te ir šitāds te nolikts. Tu iedomājies, tā ir. Tās ir detaļas. Bet nevajag mums ibupromu šodien, mums viss čikiniekā ir. Nenormāli prieks, ka tik forši es izgulējies. Varēs garīgais vēl uzlabots ir ar ibupromu. Es jau buja, ka nevajag. Ieraujam un laižam. Liesi kafiju. Pagaidi, davai. Moški jāpiemet kādu tarbleti klāties. Nu, ko gribi? Visu rītu man auroja. Visu rītu kaķis auroja. Gribēja tikt laukā, izlaid laukā, apsi atkal auro. Kosmos. Nu ko, es esmu reāli gatavs doties tālāk ceļā. Nenormāli labi atpūties. Es domāju, atpūties tanī, kad no rīta viss ir kārtībā. Tagad ir, es jūtu, kā laukā ir vēsari. Un man zvanīja mājas īpašnieki. Es zvanīju, bet uzrakstīju, ka no rīta esot bijis 0 grādi un viss esot bijis balts. Tas tāds viegls šoks, jā. Vienīgais prieks, kas man dara reāli prieku par to, kad es braucu projām uz dienvidiem tagad. Dienvidos, kā jau mēs zinām, tur būs otra galējība. Smilšu vētras. Bet tās mums tāpatās visu laiku regulāri ir. Tā kā tālūk, viss. Adios Dānijai un bez apstājas bliežam tagad taisnā ceļā uz Vaterlandi. Jā, tur man ir vēl viena apstāja un tur ir garš stāsts, bet vēl viena apstāja man ir jāatdzīvo hotels, par kuru es esmu samaksājis. Un tālāk tad jau rītā jau Polija visticamāk. Tas būs traks brauciens. Aiziet bujakā. Tā, man liekas, ka tagad ceļojums pa īsto ir sācies, jo mani ceļojumi vienmēr sākās ar hotdogu.
Tā, kad es apēdu hotdogu, tad es ieeju tādā ceļojumu, tādā mūdā. Un tagad es esmu visus plezīrus beidzis. Viss satiktie ir bijuši satikti, pat vairāk, nekā es biju cerējis. Un tagad tālāk sāksies nopietnas štēles. Cik tu viņas nopietnas var būt, bet es braucu pareizajā virzienā tagad. Tālāk būs tikai trakāk, 100 punktu. Sušķis. Kā jau jūs ziniet, ik pa laikam mums visiem ir mazliet jāpastrādā. Un tagad mūsdienās populāra ir strādāšana attālināti. Un es ar tikko veltīju vesels 10 minūtes darbam, kārtīgi pastrādāju, un viss. Darbs labi izdarīts. Un tagad brauc tālāk. Tā kā strādāšana distancē ir nenormāli forša lieta. Super! Mācam tālāk. Vācija mūs gaida 2 stundas 38 minūtes palikušas. Tā man rāda un 200 pāri pa 200 kilometriem. Visu bliežam. Adios, laižam tālāk. Lietas sākās. Tici vai netici, es esmu atbraucis savu mīļāko hotelu. Lūdzu. Normāli farta 0, ne? Jā, super. Labi, ejam, atpūsties. Tā. Nu ko, ienāk hotelī pilnīgi cita lieta. Noliec atslēgas nost un ārpēc. Kas var būt labāks? Kas var būt labāks pēc garas dienas brauciena? Vienkārši normāli atsēsties hotelī un šitā te, kad fartaņot, kad tu atbrauc un lietas sākās. Tas ir vienkārši. Es jūs vienmēr saku, ar labiem cilvēkiem notiek labas lietas. Man kaut kā liekas, ka es baigi foršais, tas Džekiņš. Jā, reku, man tur pagājušais tur augšā bija numurs. Jā, Meža hotels. Bāršvartāls. Visiem iesaku. Nenormāli fēns. Cilvēki fēni tādi. Viss čikniekā. Tā kā tālūk. Pavadīsim šeit no viena burvīga nakti. Un laižam projām. Pišķi jāatpūšās, jāiet dušiņā. Un tad jāmeklē kaut ko var apēst. Un apēst. Kā man forši fričani. Labi, davai, čirju.